Šonadēļ Madona kļuvusi par rollerslēpošanas galvaspilsētu. Četru dienu garumā pasaules kausa posmā un pasaules junioru čempionātā cīnās 92 sportisti no 12 dalību valstīm. Vakardien nesanāca tāda, kāda gribēja. Slimošana bija atstājusi zināmu iespaidu un jau pēc pusdistances sapratu, ka īsti neesmu gatavs cīnīties par top 3 un tad arī nedaudz, varētu teikt, pietaupījos šai dienai. Vakar bija smaga diena, kā jau pirmās dienas parasti tās smagākās, bet divas dienas vēl sacensības un visas iespējas arī parādīt. Šodien mūsējiem tiešām daudz labvēlīgākā diena. Komandu sprintā 4 medaļas, to starp 2 zelti. Elites grupā startējošajiem Raimo Vīgantam un Nikam Saulītim, kā arī juniorēm, Samantai Krampei un Lindai Kaparkalējai. Šī bija pirmās lielās sacensības, tāpēc es biju ļoti pārsteigta un priecīga. Un tas noteikti nozīmē ļoti daudz priekš manis. Ir priekšrocības, ka tā ir mājas trasa, jo es zinu visas vietas, kā kur izbraukt, kādu soli braukt. Un es novēroju arī citām sportistēm, ka viņām tā nav māju trasa un ka viņas tomēr nezinīs, kā braukt atsevišķas vietas. Tādā ziņā tas bija liels plus. Sākumā arī sapratām, ka mēs varam diktēt noteikumus. Protams, itāļi kā parasti mēģināja kaut ko veidot savā starpā pirmkārt, tāpēc, ka viņi bija divas komandas. Viņi varēja kaut taktiski domāt un kaut ko, bet tīri fiziski, es domāju, ka mēs šodien bijām arī mazliet pārāk. Kopumā jau arī skatītājiem tā ir bauda redzēt arī vietējos sportistus izcīnam uzvaru un, teiksim, tā arī pārliecinošu uzvaru, kas savā ziņā veido arī emocijas un es domāju, ka kopumā tas priekš mums un arī priekš pārējiem ir ļoti patīkami. Savukārt bronzas izcīnīta Kitija Jauziņai un Esterei Volfai sieviešu konkurencē un Laurim Kaparkalējam un Raineram Paeglim junioros. Ir milzīgs prieks, ka ir tik daudz atbalstītāju, jo visās sacensību dienās ļoti dzirdu skaļus atbalstītājus, kas priecē un motivē. Konkurence liela tiešām sviedri mūsu grupā. Gandrīz tāpat brauc kā pieaugušajos pēc laikiem skatoties, tā kā temps ir audzis gadus un nu, paliek arvien ātrāk visu tā braukšana. Bija tādā ziņā liels temps, varēja just, ka visi gribēja uzvarēt, nu, spraigi gāja līdz pat finišam pirmajā aplī. Kaut cik turējos līdzi, bet otrajā jau izveidojās mazā atstarpība, kas bija grūtāk Laurim piedzīt. Nebija arī tāda ļoti pārliecināta sajūta, jo grupa bija ļoti stipra un bija ļoti jācīnās, lai tiktu top 3. Un pirms finiša bijām 4 komandas un tad man izdevās apdzīt vienu komandu un tad nodrošināt 3. Vietu Latvijai. Par to patiesi prieks. Lai arī šāda mēroga rollerslēpošanas sacensības Madonā kļuvušas par ierastu vasaras notikumu, jaunumu esot katru reizi. Pirmkārt jau noteikti, ka atkal atgriezies ir pasaules junioru čempionāts, ne tikai kausa posmas, bet čempionāts. Un, protams, arī tas, ka šogad ir nākušas vairākas jaunas valstis klāt, kas iepriekš nebija, un arī tālu ciemiņi no Ķīnas Taipejas. Nākamajā sacensību dienā trase vedīs pa pilsētas ielām. Sestdien 200 metru sprints, savukārt svētdien masu starts. Sievietēm 15 km, vīriem 20. Mēs ceram vēl uz godalgotām vietām. Gan sprintā, gan masu startā mūsējie parasti ir izcēlušies ar labiem rezultātiem. Pilsētā tā trase ir tāda nu, ļoti, ļoti specifiska. Un šeit arī man ļoti patīk, kad nav tik daudz kalni un ir daudz jāstrādā stumjoties. Nu, tā kā man ļoti patīk Madonas trase, kā viņa ir uztaisīta. Ramons Zariņovs, Cāzars, RedTV.